labrīt joprojām var doties uz mežu un baudīt sēņus. Es pēc 7 došos uz Latvijas dabas muzeju un lūkošu, kāda sēņu daudzveidība tur ir aplūkojama šogad, jo šogad sēņu izstāde tika pārcelta, dēļ tā, ka bija ļoti karsts augusts, septembris un arī mitruma bija maz un tiešām sēņu bija maz. Lai gan pēc fotogrāfijām spriežot no dažādām Latvijas vietām, nu tā īsti nešķiet. Šķiet, ka nu, tie, kuri zintās laikam savas vietas, tie tad arī uz to vietu dodās. Bet nevienmēr ir jādodas uz mežu. Piemēram, man māsa jau vairāk gadu garumā tīrot sēnis, nober, teiksim, tos visu lieko pie sava bērza, un tad, dodoties, tulī būs nākamā fotogrāfija, dodoties pie šīta bērza, var nu, turpat pagalmā arī atrast lūkšu mūsu grafiķim Dāvim parādīt sēņu bildi, jā, ar to, nu, visai labs veikums, jā, jā, tieši tā. Tā kā nevienmēr jādodas uz mežu, var paskatīties arī kaut kur pilsētvidē. Bet par laikapstākļiem runājot, tad šorīt valsts lielākajā daļā neliela dūma, ka valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos smidzinošu lietu, savukārt Kurzemē debesis pakāpeniski skaidrojas. Un šobrīd gaisa temperatūra no 7 līdz 8 grādiem. Dienas pirmā puse vēl saglabāsies mākoņaina un daudzviet ir gaidāms arī smidzinošu lietus, bet dienas gaitā debesis pakāpeniski skaidrosies. Arī nokrišņu kļūs mazāk valsts austrumos, gan diena ir gaidām mākoņaina, bet valsts centrālajā daļā un arī valsts rietumos debesis skaidrosies un dienas gaitā uzspīdēs arī saule. Gaisa temperatūra Kurzemē no 11 līdz 13, valsts centrālajā daļā no 11 līdz 12, valsts austrumos gaisa temperatūra no 9 līdz 11 grādiem un valdošais būs mērens ziemeļu puses vējš. Rīgā rīts ir apmācies, vēl rīta pusē ir gaidāms arī smidzinošs lietus, bet dienas gaitā jau debesis pakāpeniski skaidrosies un nokrišņi nav gaidāmi. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra ap 8 grādiem, dienā līdz 10-12.